Esmu aptaujājis vairākus cilvēkus, gan savus paziņas, gan kanālā arī uzdevu jautājumu, lai noskaidrotu, kāda ir situācija ar mājās strādātājiem un viņu setupiem. Starp kanāla sekotājiem prieks, ka lielākā daļa paši zina, kādus monitorus jāpērk. Es biju pārsteigts par savu paziņu loku. Lielākā daļa no mājās strādā tikai un vienīgi uz laptopa. Kā iemeslu monitoru nepirkšanai min, es nezinu kādu pirkt, un šis, es nezinu, nāk vairāk no tās prizmas, ka ir tik liela izvēle un pārsvarā visur figurē, gaming monitoru un par parastajiem maz kāds vispār interesējas. Tos arī tikpat kā nereklamē, un parasti lietotājs cer, ka darba devējs dos uz mājām, kas ir labākajā gadījumā, vai arī vienkārši nav iekšējā resursa par tādiem domāt. Lūk, uz šāda fona es centos atrast starp kanāla sadarbības zīmoliem, kuram varētu būt kas adekvāts par pieņemamu cenu, kas derēs gan strādāšanai no mājām, gan nedaudz filmu skatīšanai, vai arī varbūt pat spēlītēm. Iepazīsimies ar AOC Q27P3QW. Monitors vidēji maksā apmēram 270 €, un lai arī ir gaming monitori, kuri ir lētāki, šim ir pāris lietas, kuras to nostāda situācijā, ka tas tomēr ir vērtīgāka kopējā paka par lētu gaming monitoru. Sākot jau ar dizainu. Tas uzreiz startā no dizaina un uzbūves liek noprast, ka ir biroja monitors. Tam augšpusē ir novietota kamera, par kuru vēlāk sīkāk video parunāsim. Tam ir pilnīgi korporatīva paskata statīvs, tas neaizņem pārāk daudz vietas. Uz balsta pat ir vieta dažādu loriņu nolikšanai, ja nu gadījumā tu esi viens no tiem, kuriem patīk tur, nezinu, apakšā likt kaut kādas līmlapiņas, tipa postitus, tur telefonus vai vēl ko tik ne. Monitors ir pilnībā kustināms visos virzienos. Horizontālajā plaknē gan ar balstā iestrādātu rotējošo mehānismu, nevis kāds itkārt manīts monitoros, ka tas kustās uz displeja stiprinājumu. Monitors nav smags, ir diezgan neuzkrītošs gan krāsās, gan dizainā. Man ļoti patīk, ka monitora vadības pogas ir uz tā zoda, jeb apakšējās malas, kas krietni atvieglo navigēšanu pa izvēlnēm un iestatījumiem. Monitora izmērs ir 27 colas, kas ir tās ļoti labs izmērs, lai nešķistu ne par daudz, ne par maz, un Excel varētu lietot uz nebēdu. Papildus šis 27 colu ekrāns ir IPS panelis, kas nozīmē, ka būs ievērojami labāki skatu leņķi un kopējā satura patērēšana un strādāšana šo monitoru būs ļoti, tāda normāla un pierasta, un šis ir QHD jeb 1440p displejs. Vienkāršot sakot, tas nozīmē, ka visas ikonas un viss samazināsies uz izšķirtspējas rēķina. Toties Excel palaks būs ievērojami lielāks, uz kura strādāt, un kopumā tā visa darba virsma būs krietni lielāka nekā uz 1080p, jeb Full HD monitoru. Protams, ja esi iestatījis Windows vai Mac iestatījumos, ka monitoru vajag nevis dublēt, bet pagarināt, jeb extendot. 1440p monitori arī nozīmē, ka uz tiem skatīties filmas vai spēlēt spēles ir krietni patīkamāk, dēļ augstākas detalizācijas lielākas izšķirtspējas. Es mājā meklētu tieši pēc šī parametra pirmā potenciālo monitoru, tātad 27 colas un 1440p, un tad IPS nevis VA paneli. Darba lietu darīšanai, ja darbs nav video un foto apstrāde un gamings, manuprāt, šī ir ideālā kombinācija. Un šim papildus vēl, starp citu, ir nevis standarta 60 Hz ekrāna atsvaidze, bet gan 75. Jā, tas nav nekas daudz gamerim, bet tas ir kripatu plūdenāk nekā pavisam standarta office monitoru. Vienkārši tāds, mazs bonusiņš klāt. No papildus lietām, kuras bieži nemēdz būt lētākā gala monitoras, bet noteikti ir noderīgas, ir jāmin monitora kamera. Jā, tā ir tikai 2 megapikseļi, tā ir principā tikai tāds kartupelis. Un, ja te ir laptopā iebūvētā, tad pastāv reāli iespēja, ka tā būs labāka par šo, bet, ja gadījumā nav, tad lieliski, ka nav jāmeklē papildus kameras pieslēgšana un var izmantot šo te iebūvēto. Domāju, ka laiks ir nodemonstrēt, kāda tā ir. Un sākšu ierakstu ar laptopa kameru. Šī gadījumā tas ir Microsoft Surface Go 3, lai tur redz apmēram, kā izstītos tāda vidusmēra kamera laptopā. Un tagad pārslēgsimies uz monitora kameru. Un tagad šī te monitora paša kamera. Kā redzi, ir nedaudz atšķirības starp bildes kvalitāti, bet principā, es esmu, teiksim tā, priekš tādas normālas situācijas
tīri ok izgaismots, un aptuveni šādu te bildi arī tu varētu redzēt. Ja nav pārāk daudz strauju kustību, tad kamera visu tīri normāli arī atrāda, un tevi var redzēt, īpaši, ja tev ir jāpieslēdzās kaut kādām videokonferencēm un jāizskatās vairāk vai mazāk statiskam. Un kamera tad arī spēj griezties uz augšu, uz leju, lai dabūtu kaut kādu privātuma filtriņu tev. Tas gan automātiski neizslēdz kameru un nekā tur baigā cita funkcionalitāte nav, kaut kāds fiziskais aizslietnis vai tā, bet šādi te izskatās šī te monitora kamera, kas ir vienkārši, tā saka, bez maksas papildus feature, kura tev nāk klāt. Noteikti ir jāmin, ka kamera nepazūd monitorā, kā tas dažreiz mēdz būt, un starp citu ir bijis arī monitoros, kuri kanālā ir apskatīti. Otra lieta ir monitora USB centrālais mezgls, jeb hubs. Būtībā iespēja monitorā pieslēgt pēles, klaviatūras vai kādas citas USB ierīces, ja monitors ir savienots ar datoru ar līdzdoto USB upstream kabeli. Un šis kabelis tiesa ir arī jāizmanto, ja vēlies lietot monitora kameru, jo ar pliku HDMI vadu vai display portu vadu neizbrauks. Es saprotu, ka ne visi darba vai mājas laptopi ir ar USB A tipa ieeju, bet to var atrisināt ar relatīvu lētu dongli, jeb tādu ierīci, kurā var saspraust visdažādākās citas ierīces ar citiem spraudņiem, tad tālāk šo te iekšā laptopā un aidā. Man mājās ir tā, ka lielākā daļa laptopu ir ar tikai USB-C vai Thunderbolt portiem bez USB A tipa porta, kas nozīmē, ka tāpat vai nu būs jāmeklē monitors, kuram ir šāda te kantainā USB pieslēgvieta, jeb lētāk ir izbraukt ar šādu te donglīti pa lielam, kurš tā kā imitē tādu, dokstaciju. Jā, monitors caur šo nelādēs laptopu un visdrīzākais, ka aizņems to vienīgo USB-C portu, kurās praustos lādētājs, bet nav mirstamā vaina arī šajā te donglītī var iespraukt manā konkrētajā, piemēram, USB-C lādēšanas vadu, un tad viņš arī lādē laptopu. Tad vēl ir monitoram 2 HDMI porti, 1 display ports un austiņu ieeja, kopā ar 4 USB A tipa portiem. Kas attiec uz datorspēļu spēlēšanu, tad, lai arī monitors galīgi tam nav paredzēts, uz to vienkārši jau var uzspēlēt. Ar vienkārši es domāju, ka neko tādu, kam ir nepieciešama augsta ekrāna atsvaidze vai zemi reakcijas laiki. Arī foto var apstrādāt un video montēt pa lielam. Var tomēr jāpatur prātā, ka šim krāsu precizitātes kalibrēšana noteikti nav galvenais trumpis. Ja iestatīt sRGB krāsu režīmu iestatījumos šim monitoram var. Un runājot par iestatījumiem, izvēle ir ļoti ierastā AOC. Tā nav mainījusies jau teju pusdekādi, bet tajā var izdarīt visu, ko vajag, un tā pārvaldīšana noteikti ir ērtāka, kad redzi, kuru pogu spied, nevis mini vai nospiedīsi pareizo. Atkal jau, runāju par pogām vērstām pret tevi. Īsumā es teiktu, ka ja nezinu, ko pirkt, bet negribās pārāk apgrūtināt sev dzīvi, šīs ir tāds ļoti optimāls variants, kurš nemaksā kosmosu, ir ar pietiekami interesantām papildus lietām, kā piemēram jau izšķirtspēja 1440p, ok kamera un USB centrālais mezgls, kas savienojumā ar tādu dongli, kādus rādīju, ļaus to nolikt darba vietā un principā par to aizmirst. Tam nav nekādu tur baigo ekstru, kuras kāds varētu pat neizmantot un kuras varētu vēl papildus sadārdzināt tā cena, kā arī tas neizskatās pēc pagājušā gadsimta dizaineru veikuma. Kopumā solīts, normāls monitors. Tā kā ar to arī viss. Paldies, ka noskatījies šo normālo apskatu. Paldies, ka palīdzi kanālam vispār būt ar saviem skatījumiem, patīk pogas spiešanām un abonēšanu. Tas viss ārkārtīgi palīdz man saglabāt motivāciju, gan veidot šos video, gan meklēt jaunus veidus, kā tev parādīt par dažādām lietām, dažādas lietas un visādi citādi. Tu jau zini, mēs ar tevi tiekamies jau kādā no nākamajiem video. Atā!